Valsts policija februārī saņēma informāciju, ka nepilngadīga meitene, kas ir jaunāka par 16 gadiem, kāds aptuveni 40 gadus vecs vīrietis tikšanās laikā veic seksuālu raksturu darbības. Vīrietis ir Cēsu novada iedzīvotājs. Par pārkāpumu mēs uzzinājām no izsniedzējas, no nepilngadīgās personas likumiskā pārstāve, kas griezās policijā ar iesniegumu. Attiecīgi, ja mēs uz šo iesniegumu reaģējām, tika uzsākts krimināla process. Un tika veiktas izmeklēšanas darbības, kas vainagojas ar to, ka persona tika noskaidrota un dotajā brīdī atrodas apcietinājumā. Vīrietis pusotru gadu cietumsodu izciet par tādu pašu noziegumu, par nepilngadīgu personu tikmības un dzimuma neizkrimības pārkāpumiem. Pēc iztiestā soda viņam uzlikt probācijas uzraudzību līdz 2027. Gadam, taču pagāja vien pāris mēnešu un vīrietis atkal kāp uz noziedzības takas. Persona komunicēja caur Snapchatu sociālo vietni, kur uzdevās par citu personu, tur bija arī norādīti jaunākas gados, attiecīgi ieguva uzticību nepilngadīgās personas un tikšanās laikā arī veica savas seksuālu raksturu darbības par nepilngadīgo. Policija norāda, ka jauniešu vidū populārās platformas ir vietnes, kuras nereti izmanto pedofīli. Pirms vairākiem gadiem jau izskanēja līdzīga rakstura noziegums Cēsu pusē, kur vīrietis, uzdodoties par fotogrāfu savos tīklos, ielunā jauns un arī nepilngadīgas meitenes. Uz doto brīdi 100% to apgalvot nevar, mēs pie tā strādājam, lai pārliecinātos, vai tajā gadījumā arī šis pats vīrietis uzdarbojās, vai arī ir bijis kāda cita persona. Ja pierādīsies, ka šis vīrietis ir viena tā pati persona, tā viņš policijai bija zināms jau vismaz no 2019. Gada. Tiesa aizdomās turētajam piemērojas drošības līdzekli apcietinājumu par seksuālu raksturu darbībām pret personu, kas nav sasniegusi 16 gadu vecumu, var draudēt cietumsots līdz 5 gadiem. Miks Kuncevičs, Dāvi Cieviņš, Latvijas televīzija.